Re, viss ēters ir te! Vēl tikai šodien un rīt tik viens var nobalsot par tīkamāko pirmā Latvijas ārlietu ministra Zigfrīda Annas Meirovicas pieminekļa metu. Konkursā savus darbus iesnieguši 11 tēlnieku un labākais no metiem tiks izmantots pieminekļa izveidē. Gaidot Latvijas 100 gadu piemiņas vietu nozīmīgajam valsts vīram tiks izveidot Tukuma vecpilsētā. Stāsta TV Spektrs. Pirmā Latvijas ārlietu ministra Zigfrīda Annas Meirovicas, kuram izdevās panākt, ka 1918. Gadā Latvija tika atzīta de facto lielākā mūža daļa bijusi saistīta ar Tukumu. Savulaik lielā iela, kas atrodas netālu no skolas, kur no 1900. Līdz 1905. Gadam mācījies nākamais valsts vīrs, bijusi nosaukta viņu vārdā, bet sagaidot Latvijas 100 gadi, Tukuma vecpilsētā Meirovicam iecerēts atklāt piemiņas vietu. Jo mēs esam secinājuši kopā ar vēsturniekiem, kad visiem valsts vīriem, kas bija pie Latvijas valsts dibināšanas, Zigfrīds Meirovicis laikam ir viens no tiem, kuram pienācīgas piemiņas vietas Latvijā tomēr nav. Šodien noved domē simboliskā izstādē aplūkojami 11 metu konkursā iesniegtie darbi. Tēlnieku uzvārdi pagaidām netiek atklāti un neesot zinām arī žūrijas komisijai, bet ik vienam neatkarīgi no dzīves vietas gan klātienē, gan interneta balsojumā ir iespēja izteikt atbalstu sev tīkamākajai piemiņas vietai. Manuprāt, tā jābūt tādai, nu, kas uz sirdi iedarbojās un atgādina to, ka nu, mums ir pašiem savu valsts. Tas, manuprāt, galvenais. Interneta balsojumā pašreiz visvairāk balsas sadots par piemiņas vietu ar nosaukumu ceļš uz neatkarību un uz jauno pasauli, bet klātienes balsojuma rezultāti tiks apkopot pēc izstādes slēgšanas. Es domāju, ka varētu būt tā kā piemineklis tomēr. Es gribētu vismaz. Atpazīstam tradicionāli. Jā. Var jau būt arī, ka vajadzīgs kaut kas ir modernāks, bet es piekristu tādam variantam. Metu konkursu uzvarētāju žūrī noteiks 23. Septembrī. Iedzīvotāju viedoklis gan netiks skaitīts kā atsevišķa balss, bet tam būšot izšķirīga loma, ja komisijas viedoklis nebūs vienprātīgs. Piemnekli plānots izveidot nākamā gada laikā, bet līdz Latvijas 100 gadei atbilstoši tiks iekārtots arī skvērs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.